Rīt Izglītības un zinātnes ministrijā tiekoties ar Alsviķu arodskolas vadību diskutēs par skolas turpmāko likteni. Ministrija iecerējusi skolu pievienot Smiltenes tehnikumam vai kādam citam kompetences centram. Alsviķu arodskolā tas radīs satraukumu, vai tāds nav ceļš uz skolas likvidāciju. Jāpiebilst, ka šajā skolā arodprasmes apgūst cilvēki gan ar garīgu atpalicību, gan fizisku invaliditāti un turpina Vidzemes kolēģi. Alsviķu arodskola sniedz iespēju apgūt amatu nevien jauniešiem ar īpašām vajadzībām, bet arī cilvēkiem, kuri invaliditāti iegūši mūža laikā un tagad skolas solā nāks sēsties, lai iegūtu jaunu profesiju. Šī tā ir vienīgā skola vispār, kur to var apgūt. Izskanējusi ziņa par skolas pievienošanu, tagad radījusi satraukumu arī audzēkņiem. Kā es iejutīšos, piemēram, kā mums saka, kā pie Smiltenes? Jo tur taču tomēr ir iet līdzi parastā vidusskolas programma. Skolu es pabeigu 74. Gadā. Te ir tomēr tā atvieglotā programma. Skolā ir paveikts daudz, lai te varētu mācīties cilvēku ar īpašām vajadzībām, domājot gan par viņu spējām, veselību un arī sadzīvi. Tādēļ te uzskat, ka nav loģiska šāda apvienošana. Mēs pamatos esam arodskola, kura nav vidusskola. Viņš mācās arodu, viņš mācās šīs sociālās prasmes, un tikai tad viņam paralēli nāk šī izglītība. Izglītības un zinātnes ministrijā skaidro, ka šī apvienošana ir paša skolas labā, lai to modernizētu, un līdz ar to arī veicinātu audzēkņu iekļaušanos sabiedrībā. Ņemot vērā, ka Latvijā ir jābūt iekļaujošai izglītībai, mums nav segregētās skolas, un tas nebūtu arī labi priekškopējās sabiedrības. Līdz ar to, runājot par Alsviķu skolu, tas attiecās arī uz šo mācību iestādi. Bet par iekļaujošo izglītību, vērojot savu audzēkņu pieredzi, Alsviķu skolā ir savs skatījums. Bieži vien izglītojamie, kad nāk pie mums iestāties skolā, viņi jautā, mūs tur un tur neņēma, vai jūs mūs ņemsiet? Tad kāda runa ir par iekļaujošo izglītību, kur tad viņa ir? Reāli varbūt uz papīra vai kā? Neaizvērsim acis, ka ir dažādi invalīdi. Ir dažādi. Viņš pirmkārt līdz tam lielajam centram neaizies. Tas ir tīri psiholoģiski. Tad šī skola viņam ir kā mājiņas. Alsviķos un arī Alūksnes novada pašvaldībā par skolas apvienošanas iecerēm uzzina tikai gadu nogalē un arī ne jau no ministrijas. Tādēļ ir arī neizpratne, kāpēc šis jautājums nav risināts atklāti. Mēs uzzinām gandrīz, jāsaka, tādā puses neoficiālā veidā, ka gatavo kaut ko to, kas skars Alūksnes novadu. Mums tomēr ir tur 70 darba vietas. Parasti jau tās filiāles ir tās, ar kurām piesedz reformu, lai pēc zināmā laika no viņam tiktu vaļā. Šobrīd gan Izglītības un zinātnes ministrijā sola Alsviķu skolu likvidēt gan netiks. Gunta Matsonkauskas, Krūmiņš, Vidzemes televīzija.